Čau, es esmu Marka, kopā ar jums. Šodien es taisīšu divas vai trīs frizūras. Man tāpēc, ka man ir maz laika. Un vēl. Sākam jau taisīt. Pirmā būs tā kā līdzīga tā kā pušim, tikai bizē. Sākam taisīt. Jāskatāmies, sākumā monti. Tad ir jāsasien mati. Jā. Apēm tajā pašā vietā, ko taisījām to bantīti. Nē, tas būs gan pa zemu. Labi. Var pateikt, ka dēvēs. Tad ir jāsatala. Divās daļās, jā? Cik vien? Jā, cik vien precīzi var. Un tagad jāspin bizes. Tikai divas bizes. Sākam jau taisīt. Tas gan ilgi paies. Es jau pabeidzu. Tā, mēs ņemsim šoreiz šito bizi. Ņemam tāpat kā tur. Tikai šoreiz gan iznāks. Tikai vienu reizi. Kā vienmēr sprādzi? Ane. Tad, man bija sprādzi, tāpēc es noņemu ost. Atkal ņemam sprādzi. Kā jau vienmēr? Šitādu. Kā vienmēr šitādu? Jā. Tagad otru. Tāpat. Tikai otru šoreiz caur. Aizmuguri. Nu aizmuguri. Tā kā spīdots. Šis varbūt lielāks nāc. Nē. Tadā! Ot, nu kas man sanāca, tas nu gan. Ietrā, uzmas jūlā. Tā, otrā bizē. Nē, labi, otrā bizināt. Otrā frizūra. Otrā frizūra, jūs to ir tu zināsiet. Nu, es jau esmu izjaukts, bet bizes nevajag jaukt, ja ir bizes mazliet izjaukts, jūs tad pieteisiet, jo mēs vēl ar bizēm darbosimies. Tā, redzat, kāds man ir sprādīts tāds. Paņem, hop, tad to tur jāpieteis. Vienkārši, nu, tiešām netgrīgi, bez pielno taisīt, nu. Kas var pieteisīt, ja? Tā. Es to ir beigšu, ja? Jūs laikam jau sen beidzāt. Nu jā. Man bija tāda vienkārša ideja tagad iegāja. Un tagad mēs vienu bizi pēdēt stūtē. Kā jā, viena bizi tā. Jā. Sapotot. Čādies izdarām, jā? Un tās, kuras te paliek, jā, tās vienkārši savījām. Noņemam rādīts, ja jums ejam, ko mēs tad varat noņemt, varat noņemt. Tad hop, un hop. Pagaidiet. Thank you.
podcasts mums iznāk gandrīz tās pats, bet lielāks, un ja jūs gribat tādas apanīgākas, piespiediet, ja jums gribas tādas, tad jūs vienkārši paņemiet ar sprādzītēm. Sprādītām atkal. Nu, vēl arī tikai. Bet, ja jums jau turās, tad visāki daki. Nu, tā ir otrā frizūra. Un trešā. O, es pat iedomājos, kāda viņa būs. Nu, tā trešā. O, šodien atkal nevajag. Bizītes jā. Bet var arī ar asti. Ka asti tāpat jāsatā kāpmēm bizes. Jā, un tad sātri pietaisīšu bizītes un izstāstīšu. Tas varbūt būs grūts, varbūt būs vieglas, kā katram cilvēkam. Bet varbūt būs pagrūta. Bet man nedomājums, ka tā būs pagrūta. Tāpēc neko nevaru garantēt. Nu jā. Mēs tiešām es neko nevaru garantēt. Tā būs slikta. Bet laikam nepatiks. Bet nu neko nevaru pateikt. Atkal tāpat. Un tagad vajadzēs pēdiet. Es pat aizmirsu, vai ne? Pagaidiet, iedodīt man atcerēties. Atcerējos. Jā, tas paņem šito bizīti. Un redzi tā aplīti. Un tā kā jūs pēc tam redzēsiet, kā viņš izskatās. Saspraužam līdzīgi gliemezītim. O, nē, es ne tā taisu tiem. Vai atvainojot, es ne tā uztaisu. Ak, Dievs, ne tā uztaisu. Piedodiet, lūdzu. Jā, es tiešām nepareiz taisu. Ir abas reizē. Paņem tā, hop. Un ap. Un hop, un tās sprācītes, nolimiet mūsu tobāk. Ui, labi, nekas pēc tam. Tagad šitās lejā, ja? Paņemiet, hop, sasprūdiet. Nu, kaut kā ne tā samāca. Jā, es tiešām neko nepareizīju. Ai. Mēs tagad taisām tāpat, uj, man izjūkuma vēl bīt. Mēs taisīsim tāpat, kā tur, nē, pirmo, bet neejot apliem. Nezinu, kā iznāk. Jo, godīgi, es tikko izdomāju. Jā. Oj, jāapcer tas prāce. Oj, prāce. O, jā, veikus prāce. Tieši vienam kaut kur. Dīvaini prāce bēg no manis prom. Ejam pārējai garām. Tāks. Tagad redziet, jātaisa aplīts, jā. Bet neejot tajā aplītī, neejot. Redzi, hop, pacer un zem tā aplī. Jā, ne jau jāiet. Jā, ieiet aplī nevajag, jā? Ieiet aplī nevajag. Un arī ar otru jāpiespauž te. Vienkārši nebūt tāds. Te, un atkal tā. Tagad. Līdzīgi, vai ne?
bet savādāk. Atā! Spiežot laiku, es jums patīk. Atā! Rakstiet komentārus, ko es varu vēl izdarīt. Atā!